Jelpa. Izelpa. Jelpojam, pirkdala sāvus. Jelpojam un pirkdala. Izelpojam. Un kā bija izelpojam? Tas ir pašās beigās. Kur tu vienkārši? O, kā aš tas te? Nē, tu mēs neesmu tikuši līdz kājām. Es visu, lai ir, kas tā ir. Tu esi tikuši līdz kājām. Tās vien puša, ne? A, labo kāja? Jā, tu ir labo kāja. Jā, tu ir labo kāja. Mēs visi esam uz vienu vienu. Un tu šķirā, ne? Pagaid, mēs esam uz kā, ir jauka kā? Nu, mēs esam uz vienu padarījām to pašu vēl. Ā, tad kā? Uz vienu būrnī? Nē, nu. Tad otru vecī. Jā. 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 Sergejs vecī. Sergejs šo reci, jā saprot, ka jums pietrūkst. Jā. Tas ir kompromās, mēs tam. Jā. Zvaki kursīt to. Gīni. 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 Tos ir nākamo. Tas ir jau. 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 Tas
Šis vingrinājums ir garo kraku vingrinājums. Oh yeah. Master. Oh,
ilgam vedru. Ilgam kad ilgam. Pasita, pasita. Mīļā, kas mūs. Ilgam vedru. Un paklanās. Jā.